Veselības veicināšanas programmā piedalīsies arī Cīblas novads. Tā projekta mērķis mudināt gan vietējos iedzīvotājus, gan novada viesus pievērst lielāku uzmanību veselīgam dzīvesveidam. Tā dažādās aktivitātēs piedalīsies bērni, jaunieši un pieaugušie. Cīblas pusē projekts īsi pirms skolas gaitām sākts ar diennakts nometni bērniem, stāstā Latgales reģionālā televīzija. Vēl mirkli pirms mācībām skolā Cīblas un Blakus novadu bērni tiekas diennakts nometnē. Šeit notiek gan krietni vairāk sporta nodarbību, gan arī apgūtas zināšanas par veselīgu dzīvesveidu. Vasaras nometne ir pirmā projekta veselības veicināšana iedzīvotājiem aktivitāte, un kopumā dažādos projekta pasākumos turpmāko 3 gadu laikā iecerēts iesaistīt teju 600 cilvēkus. Pētījumi, kas veikti veselības jomā, rāda diezgan tādus dramatiskus skaitļus. 65% Latgales iedzīvotāji ir ar lieko svaru. Arī veselīgs ēdiens ir, jāsaka, šobrīd diezgan tāds izredzēto dzīvesveids, jo mums trūkst tās informācijas. Lai izglītotu sabiedrību veselības un uztura jautājumos, blakus ikgadējām bērnu un jauniešu vasaras nometnēm paredzēti peldbaseina apmeklējumi un dažādas lekcijas kopā ar nozares speciālistiem. Šī gada vasaras nometnē piedalās 20 bērni vecuma posmā no 9 līdz 13 gadiem. Katru dienu ir kaut kas jauns un nekad nav garlaicīgi. Kādās aktivitātēs esi piedalījusies, ko taču darāt? Mēs spēlējam futbolu, mēs katru rītu skrienam, arī mums ir iesildīšanās no rīta. Bērni nometnē gatavojas arī tradicionālajām sacensībām stiprūs skrējiņas, kura norise plūdu dēļ pagaidām no augusta nogales pārcelta uz 9. septembri. Katram ir arī savs ieteikums vienaudžiem par lietderīgu un veselīgu brīvā laika pavadīšanu. Taigāt ārā vai piedalīties arī nometnēs, nesēdēt mājās pie datora vai pie televizora vai tablete. Es ieteiktu nesēdēt tur uz vietas un nesportot un es tikai čipsus pilnām mutēm, bet vajag arī kaut ko garšīgu paēst, bet kādu auglīti sulīgu. Veselības veicināšanas projektu vairāk nekā 100 Latvijas pašvaldībās 85% apmērā finansē Eiropas sociālais fonds, un tas noslēgsies 2019. gada decembrī. Ausmas Prukte, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.